Mūsu šīsdienas tēma ir 2024. gada budžets. Budžetu esam apstiprinājuši. Mēģināsim iekļauties stundā, bet pagājušā gada pieredze rāda, ka tas nav vienkārši tā, ka iespējams arī būs mazliet ilgāk par stundu. Protams, var uzdot jautājumu, kādēļ budžeta pieņemšana ir aizkavējusies. Es varbūt mazliet paskaidrošu, kādēļ ne tikai Ventspils pašvaldībai, bet daudzām pašvaldībām mūsu valstī ir pietiekoši liels izaicinājums pieņemt sabalansētu budžetu. Jāsaka, par izdevumu daļu mēs pietiekoši daudz jau esam informējuši Ventspilniekus, kas ir tās izmaiņas, kādēļ nav tas vienkārši izdarāms, bet es varbūt mazliet pateikšu tieši par ieņēmumu daļu. Varbūt kā arī tieši tas ir tas galvenais iemesls, jo un žēl pēdējo gadu laikā, šeit jūs redzat grafiku, ir tā, ka valsts budžeta ieņēmumu pieauguma temps ir būtiski lielāks nekā pašvaldību, visu pašvaldību kopbudžeta pieauguma temps. Un šeit jūs varat paskatīties uz ļoti konkrētiem skaitļiem un šiem grafikiem. Tā augšējā zilā līnija ir valsts pamatbudžets, un nākamā sarkanā līnija ir valsts speciālais budžets. Tas ir budžets, no kura tiek sniegta sociālā palīdzība, faktiski izmaksāta pensijas. Ja? Un apakšējā līnija ir visu pašvaldību kopējais budžets. Visu Latvijas pašvaldību kopējais budžets, un kā jūs redzat, tad pagājušā gada operatīvā izpildi ir, ka pret 19. gadu faktiski valsts pamatbudžets ir pieaugs 47%, speciālais budžets gandrīz 40%, bet pašvaldību kopbudžets tikai 16%, bet pamatbudžets, jūs redzat, gandrīz 3 reizes šis pieauguma temps ir, ja? Un 2004. Gada plāns, kā es redzu, šī atpalīdzība vēl vairāk tikai pieaug. Ja? Nu, savu laiku, varam uzlikt nākošo slaidu, jā, savu laiku bija tā, ka kopējais budžets, visu pašvaldību kopējais budžets bija 19,6%, un tas bija 10 gadu garumā, tāda vienošanās starp pašvaldību savienību un valdību no visiem valsts budžeta ieņēmumiem. 19,6% bija pašvaldība ieņēmuma. Te jūs redzat, no 19. Gada bija faktiski pat vairāk piektā daļa, vairāk kā piektā daļa, visi bija visu pašvaldību ieņēmumi, un ar katru gadu šis procentuālais īpatsvars pašvaldībām ir samazinājies, un kā jūs redzat, šobrīd šī gada plānā tas ir tikai 16,2%. Lai saprastu, kas tas ir, šo skaitļu pārreikinot absolūtajās summās, tie ir 420 miljoni, kas būtu jāpārdala par labu pašvaldībām, ja valdība būtu pieturējusies pie šī principa, pie savu veida tādas solidaritātes, ka ieņēmumi jāsadala pēc šāda te principa, ka apmēram piektā daļa ir pašvaldībām. Un tas tika izdarīts arī ar ļoti konkrētu instrumentu, kā jūs atcerieties, 2021. Gadā galvenais pašvaldību ieņēmuma šis te postenis iedzīvotāja ienākuma nodokļa ieņēmumi tika pārdalīti, un pašvaldību budžetos šo te ieskaitāmo daļu samazināja no 80% uz 75%. Jāsaprot, ka tas ir ļoti būtiski, jo pašvaldībām šis ieņēmums vidēji tūl pie 80%. Visu pašvaldību ieņēmumu mēs dzīvojam faktiski no IN. Savukārt, valstī tas nav izšķiroši, tie ir tikai 9%. Pareizi sakot, pašvaldībām tas ir tūl pie 90%, apmēram 88%. Nu, tā tas ir, un, diemžēl, jāsaka, ka pašvaldības savienība nav bijusi pietiekoši aktīva, lai šādu te proporciju noturētu, un tā rezultātā, ja tas būtu faktiski ieņēmumi tiktu dalītu tā, kā tas bija, tad nekādu problēmu pašvaldībām, es domāju, ka kopumā nebūtu. Vēl viena lieta ir pašvaldību izlīdzināšanas fonds,
arī šeit ir diezgan tā pārsteidzošs šis princips, kā pašvaldību izlīdzināšanas fonds tiek dalīts. Ventspils ilgus gadus bija donors, tagad pēdējos gados mēs saņemam šo te jauno pašvaldības izlīdzināšanas kārtību. Mēs esam, tiksim, saņēmēji, nu, tas saistās arī ar ostas diezgan neveiksmīgo darbību, par ko es pateikšu vēlāk. Tas bija valsts lēmums pārņemt pilnībā Rīgas un Ventspils brīvostas savā pārvaldībā. Un kā jūs redzat, tad Ventspils pašlaik saņem 3,3 miljonus no pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fonda. Nu, piemēram, Rēzekne, jūs redzat, 7,6, Jelgava 5,1, Liepāja saņem gan 14 miljonus, divreiz lielāka pilsēta. Nu, man, protams, nav žēl, ka, un mums nav žēl, ka Liepāja būtu 14 miljonu, bet tad Ventspilī vajadzētu 7, nu, divreiz lielāka pilsēta. Kā jūs redzat, mums tikai 3, ja? Nu, lūk, tagad arī tas ir viens no aktuāliem jautājumiem. Pašlaik tiek strādāts pie jaunā pašvaldības izlīdzināšanas šī te finanšu izlīdzināšanas modeļa. Nu, es ļoti ceru arī, ka nu, tas būs labvēlīgāks arī mūsu pilsētā. Nu, tas varbūt bija ievadām, un tagad ir pārējām pie mūsu konkrētajiem budžeta skaitļiem. Tad jūs redzat, ka pieejami resursi mums ir 85 miljoni. Šeit ir, no kurienes šie resursi nāk. Nu, kā jūs redzat, tad valsts budžeta transfer, ārvalstu finansējums ir 28%. Nu, nodokļu ieņēmumu, kā es minēju, ir vislielākais ieņēmumu postenis mūsu gadījumā, 41%. Nu, protams, arī mums bija pietiekoši liels naudas līdzekļu atlikums uz gada sākumu, 13 miljonu. Ejam pie nākamā slaida. Tad budžeta kārtējā gada ieņēmumu, šeit jūs redzat, bet tas ir kopā arī ar valsts budžeta transfertiem un ārvalstu finansējumu, kas pa gadiem tieši ārvalstu finansējums atkarībā no kādus projekts mēs realizējam ir atšķirīgs, un droši vien, ka uzskatāmāks būtu nākamais slaids, kur mēs redzam, kāda tad ir pašvaldības, tieši pašvaldības finansējuma ieņēmumi bez valsts un ārvalstu finansējumu. Kā jūs redzat, šie ieņēmumi pakāpeniski pieaug. Nu, protams, kā jau es sākumā teicu, gribētos, lai šis pieaugums būtu daudz straujāks. 2022. Gads ir savā ziņā ieņēmums, jo mēs atguvām no Zinātnes un inovāciju centra projekta realizācijas, atguvām pievienotās vērtības nodokli 2,65 miljonu. Bet tā mums nu, šis ieņēmuma apjoms pakāpenis pieaug. Kā jau es teicu, gribētos, lai šis ieņēmuma pieauguma tēmas būtu nu, līdzīgs kā valstī. Ejam tālāk. Par ostām, nu, Ventspilnieki zina, mēs esam daudz skaidrojuši, daudz stāstījuši. Mēs neesam ostu pārvaldībā kopš 2019. Gada decembra. Un faktiski jau 4. Gads. Te jūs varat apskatīties, kāda dosta ir strādājuši. Ja 2019. Gadā, kad pašvaldība vēl bija, tiksim, iesaistīta ostas pārvaldībā uz klīstiesīgiem principiem, bija 20,5 miljonu kravu apgrozījums, tad šī gadā jau plānots 10 miljonu. 2022. Gadā ir tāds nu, pieaugums kravu apgrozījumā, tās bija Kazahstānas ogles, kuras jau vairs nav tādā apjomā, kādā tas bija šajā te vienā gadā. Un tā rezultātā jūs redzat, ka pašvaldības ieņēmumi 10% atskaitījumu, ko brīvosti mums atskaita, ir samazinājušies gandrīz divas reizes no 1,3 miljoniem uz 700 tūkstošiem. Ejam tālāk. Jā, nu par ostu reformu pašlaik jaunais ministrs un faktiski progresīvie, kuru pārzaņē šī ministrija, strādā pie jauna ostu pārvaldības modeļa. Pagaidām mēs tur neesam iesaistīti. Nu, ir tāds apgalvojums, ka kaut kad mēs tiksim iesaistīti, tad jau redzēsim. Tāda īsta kontakta, diemžēl, mums nav arī ar šo ministru. Kopā ar Blumberg kungu esam tikušies pagaidām tikai vienu reizi, un,
un konceptuāli pārrunājuši savus, nu, es teiktu, diezgan atšķirīgos viedokļus. Budžeta izdevumi, jā, nu, es vēršu uzmanību uz to, ka šeit grafikā jūs varat apskatīties, ka 2023. gada plāns mums izdevumos bija gan arī 87 miljoni, bet pēc operatīvās izpildes datiem tie ir 76 miljoni, tā kā gan arī 11 miljoni faktiski, vairāk kā 11, jā, pat ir mazāk šī reālā izpilde. Tas, protams, vienmēr ir atkarīgs no tā, kādā apjomā mēs realizējam fondu Eiropas līdzfinansēto fondu projekts, un arī uzturēšanas izdevumi ir bijuši mazāk, jo mēs, protams, gada laikā arī to ļoti, teiksim, racionāli skatāmies uz šiem izdevumiem. Un tā ir atbilde varbūt uz jautājumu, ka gada beigās ir plānots, ka samazināsies naudas līdzekļu atlikums mūsu kontos. Pašlaik ir plānots, ka tie būs 2,7 miljoni, bet reālā izpilde parasti tomēr mums daudz gadu garumā ir bijusi zemāka nekā plāns, tā kā es esmu pārliecināts, ka gada beigās šis līdzekļu atlikums arī būs lielāks. Ejam tālāk. Jā, par nozarēm runājot, nu šeit jūs redzat šo abolu. Vislielākais apjoms ir plānots izglītībā, tad vairāk kā trešā daļa, 30 miljoni faktiski, un tālāk jau, kā es redzat, 10% ir sociāla aizsardzība. Šeit mēs, protams, stāstīsim par nozarēm detalizēt. Sports, atpūta, kultūra un reliģija ir 13%, 10 miljoni. Mazliet mānīgs ir skaitlis veselībai, to Blumberg kungs pastāstīs, jo faktiski, protams, mēs veselības aprūpu finansējam ar kapitāla sabiedrību palīdzību, ko valsts piešķir finansējumu. Tas ir Zemļukurzemes reģionālā slimnīca un Ventspils poliklinika. Pilsētas uzturēšanai ir ļoti apjomīga summa, tūl pie 20 miljoniem, kā es redzu, 23% no visiem izdevumiem. Nu, ekonomiskā darbība, transports, vide, sabiedriskā kārtība, to visu mēs detalizēt pastāstīsim tālāk. Jā, protams, runājot par šo visu budžeta situāciju, nevaram aizmirst par pašvaldības saistībām. Kā es redzat, no valsts pilsētām, Ventspils pilsētā ir viszemākās saistības, 4,7% no pamat budžeta ieņēmumiem, un vidēji visām valsts pilsētām tie ir vairāk kā 10%, kā mums ir vairāk kā divas reizes zemākas šīs saistības. Kā jūs redzat, Rēzekne Jūrmalā ir tuvu 20%, kas ir maksimāli pieļaujamais slieksnis. Tā kā mums šāda situācija nedraud. Ejam tālāk. Par izglītību runājot, protams, tā ir mūsu augsta prioritāte. Bet, nu, jāsaka, nekad tā nav bijis, ka no visiem 30 miljoniem, faktiski 75% ir tieši atlīdzībai. Ja. Tas ir saistīts ar to, ka ļoti būtiski pieaugusi ir darba algas samaksa pedagogu atlīdzībai, un tas ir, tā ir pieaugusi, tā plānot, nu, tā tiek maksāta jau faktiski gan skolās, gan bērndārzu pedagogiem. Kopumā gandrīz 4 miljoni faktiski atlīdzībai tiek tērēts vairāk, tiek izlietots vairāk nekā pagājušajā gadā. Un pašvaldība, tiksim, pret pagājušajā gada faktu mums ir plānots vairāk par 1,1 miljonu. Ejam tālāk. Rīcības programmas mēs pilnā apjomā saglabājam. Pirmā šī rīcības programma ir vērsta uz izglītības kvalitāti. Nākamā ir cilvēku resursu piesaistēji. Pagājušajā gadā mēs piešķirām 24 dzīvokļus pedagogiem. Nekad tā nav bijis. Tas ir divas reizes vairāk nekā parasti mēs to darām. Un tas, protams, ir ļoti būtiski, jo šorīt braucot uz darbu, es klausījos radio, ka pašlaik Latvijas valstī trūkst apmēram 1000 pedagogu. Tas ir ļoti kritiska situācija. Mums ir arī parakstīti līgumi ar Latvijas universitātēm studējošiem studentiem, ka viņi pēc studiju beigām varētu piebiedroties mūsu pedagogiem un sākt strādāt pie mums 3 gadus.
Viņiem jāniekad viņiem būtu jāatmaksā šīs stipendijas, ko maksā, bet nu, pašlaik mums izdevies tikai 4 šādus līgumus parakstīt, jo vienkārši arī Latvijas universitātē nav šo studentu konkurenciju pietiekoši liela. Jā, un mēs, protams, arī saglabājam mūsu rīcības programmu, kura ir darbam ar talentīgiem bērniem, un faktiski šī programma ir sagatavota izskatīšanai domai nākamajiem gadiem. Tā ir arī ietver sevi jums pazīstamo programmu Gudrinieks, ejam tālāk. Un remontdarbi varbūt nav tādā apjomā, kā tas ir bijis citus gadus, bet nu, es vienkārši atgādinu, ka pagājušajā gadā mums arī apmēram vairāk kā 700 tūkstoši bija jāizlieto avārijas, var teikt, situācijai Pļavas ielas skolā, pirmajā pamatskolā, kur šis savienojušais korpus nu, tādu diezgan pārsteidzošā veidā sācis bija sēsties, un mums tas bija jāatbrīvo un jāstiprina, tā kā tur mēs pagājušajā gadā to esam izdarījuši, un kopā ar Gutmaņu kungu mēs nesen tikāmies ar vecākiem un arī visu apskatījām, tā kā šis darbs ir pabeigts, bet šogad mēs pabeigsim bērndārza Margrietiņa labiekārtojumu, var teikt līdz šim, kas bija vissliktākais no visiem bērndārziem, nebija viens plus līmenī, tā kā šīs darbs ir iet uz labo pusi, ja tā var teikt, visas komunikācijas ieguldīts, tiek veidots segums, apsardze un video novērošana 7 skolās. Nu, mēs uzskatām, ka tā ir prioritāte, jo bērnu drošība ir ļoti augsta prioritāte, un tāpēc mēs visās skolās sākumā izveidosim šo apsardzes signalizāciju. Protams, meklēsim ar Eiropas fondu līdzekļus, lai uzstādītu video novērošanu, jo, nu, diemžēl ir arī novērojumi gadījumi, kad pārdod aizliegtas vielas, jā, atsevišķi darboņi, un tādēļ ir vajadzīga iespēja operatīvi izsaukt tādos gadījumos pašvaldības policiju. Un drošība, kā jūs teicu, un bērnu apdraudējums arī, ka viņiem varētu, nu, šis te apdraudējums narkotikām ir ļoti svarīgs. Tā kā mēs uzskatām, tā ir prioritāte. Bērndārzā pasaka arī jāatjauno elektriskais apgaismojums, ugunsdzēsības signalizācija, neliels remonts ir ģimnāzijas jumta remontam virs ēdam zāles, un mēs pabeigsim jau pagājušajā gadā iesākto apgaismojumu ķermeņu nomaiņu izglītības iestādēs kopā 2600, lai panāktu, protams, elektroenerģijas patēriņu ekonomiju. Mēs turpinām atbalstīt Ventspils augstskolu, mūzikas vidusskolu un tehnikumu, tā skaitā finansiāli. Jāatgādina, ka mēs pēc mana rīcība esošam ziņā esam faktiski vienīgā pašvaldība, kas tādā apjomā gandrīz 400 tūkstošus sniedz materiālu atbalstu mūsu augstskolē. Tas ir gan pasniedzējiem, profesoriem mēs piemaksājam un mācību līdzekļiem, arī stipendijas IKT studentiem, kurus mēs paaugstinājām. Jā, par digitālo centru. Digitālajā centrā ir pabeigts projekts inovācijas centra izveidošana, un faktiski vēl tur pēdējās summas ir jāapgūst. Izveidots 21 mācību programmā, un faktiski digitālā centra darbība ir ļoti, ļoti aktīva, un faktiski tur katru dienu ir iespējams iegūt jaunas zināšanas. Nu, labi arī, ka no skolas somas tā saucamās ir pieejams finansējums, ka Ventspils bērni arī varēs apmeklēt un iegūt jaunas zināšanas tieši tajos mācību eksponātos šajā te milzīgajā mācību bāzē arī, kas ir izveidota. Nu, protams, arī Vizjums strādā kā turisma objekts, un kopā tur to ir apmeklējuši jau kopš 2022. gada jūnijā 250 tūkstoši apmeklētāji. Ejam tālāk. Jā, par uzņēmējdarbību
Nu, droši vien Ventspilsnieki ir pamanījuši, ka mēs pagājušajā gadā kā pašvaldība realizējam pirmo šādu rūpnīciskās ēkas jaunas rūpnīcas projektu Ganību ielā 99 Lidostas rajonā. Un pašlaik ir tur jau nomas tiesības izsoles kārtība iegūst augsto tehnoloģiju parku uzņēmums iespēja. Un arī Ultraplast kā apakšnomnieks, faktiski divi uzņēmumi tur ir sākuši darboties. Un, protams, ka mēs ceram, ka šī darbība viņiem būs veiksmīga. Ultraplasts jau viņiem viena rūpnieciskā ēka bija, viņi paplašinās, kā jūs redzat. Nu, pie šī projekta kopumā bija ietverta arī stāvlaukuma realizācija, kas kalpos ne tikai šim uzņēmumam, šiem uzņēmējiem, bet arī kā publiska stāvlaukums piedzīvēm parkam. Kruskalnu ielā 6, kopā gandrīz 100 stāvvietas. Nu, kā jūs redzat, tad projekta attiecinamās izmaksas 3,7 miljoni eiro. Nu, tas bija pirmais, tas prasīja zinām laiku pašvaldībai, kamēr šāda projekta realizēja, jo Brīvostas pārvalde, diemžēl, jaunas projekts nav inicējusi šajā jomā. Nu, pēc viņu apgalvojuma finanšu resursu trūkuma dēļ. Mēs esam parakstījuši līgumu par industriālā parka projekta realizāciju, kā rezultātā mums ir tiesības saņemt 10 miljonu eiro fondu atbalstu šī parka pamata infrastruktūras izveidēji. Nu, jāsaka tā, ka šo projektu mēs pašlaik esam tādā stadijā, ka līgumu esam parakstījuši, bet neesam uzsākuši Eiropas līdzekļu izlietošanu, jo mēs gatavojam divus iepirkumus, gan uz rūpniecisko ēku, kas ir izprojektēta, bet nu, šī būvniecība vēl nav uzsākta. Iepirkumi, pareizāk sakot, ne, bet izsoli. Telpu izsoli, lai pārbaudītu, vai tik tiešām ir reāla investoru interese, vai mums izdosies piesaistīt šādu investoru, un arī uz atbūst tiesību piešķiršanu, lai būvētu solāro parku šajā te industriālā parka teritorijā. Nu, atkarībā no tā, kā beigsies šīs izsoles, tad mēs lemsim, kā tālāk trīkoties vai realizēt šo projektu, vai arī, ja mēs konstatēsim, ka nav reāla investoru interese, tad visdrīzāk arī, ka nerealizēsim. Tāda ir šī te operatīvā situācija. Protams, ka būtu ļoti svarīgi realizēt šo projektu, jo nu, mums ir uzdevums, kas jāaizpildīsim 15 darba vietas, bet nu, tās varētu būt ar laiku neapšaubām vairāk, jo visi šie rūpnieciskie projekti, kurus mēs savu laiku esam realizējuši kopā ar Brīvostu, ir tādi, kas parāda, ka nu, pēc pirmā, kā pakāpeniski no pirmā darbības gada, nu, kādiem 10-15% strādājošo skaits pieaug. Tas ir ļoti būtiski, jo bez darba vietām nebūs pilsētas attīstības. Bet, kā es teicu, pašlaik mums nav īsti skaidrs, kāda ir šo investoru interesi, kā jūs zināt, ģeopolitiskā situācija ļoti sarežģīta, un ārvalstu investoriem arī ir, nu, zināms, izaicinājums doties uz ierasties mūsu valstī, izlemt par investīcijām, jo nākotne ir neskaidra. Bet mēs ļoti aktīvi strādājam gan ar Latvijas investīciju attīstības aģentūru, gan ar Baltijas Vācijas tiesniecības kalmēru, un visos iespējamos veidos uzrunāsim šos potenciālos investorus. Vai viņi ieradīsies vai ne, to rādīs laiks. Ejam tālāk. Jā, Aigo, varēs turpināt. Es turpināšu Vītoliņa kunga iesākto prezentāciju par šī gada budžetu. Un mana pirmā tēma ir sociālā labklājība, sociālā aizsardzība. Tā ir ļoti nozīmīga nu, budžeta sastāvdaļa šim gadām. Tātad kopēji izdevumi sociālā aizsardzībai šajā gadā ir plānoti 8,3 miljoni, jeb 10% no kopējā budžeta. Es gribu uzsvērt arī to, ka tiek saglabāti visi sociālie 29 pabalsti, tāpat tās tiek saglabāti visi 17 esošie pakalpojumi. Gribu teikt to, ka pabalsta apjoms šim gadām tiek palielināts, apmēram pa 180 tūkstošiem. Un tos nozīmīgākos pabalsts es atļaušos nosaukt, ja? Tad tie ir pabalsts atsevišķa situācija risināšanā,
Parasti ir divi mums. Gada sākumā tas apmēram ap lieldienu laiku ir lieldienu pabalsts, un gada nogalē, decembra mēnesī, tas ir Ziemassvētku pabalsts. Tāpat tās ir pabalsts medikamentu iegādēji, zobārstēšanai, zobprotezēšanai, pabalsts izglītojamo, vispār izglītojamo audzēkņu ēdināšanai, tāpat tās pabalsts izglītojamo ēdināšanai pirmsskolu izglītības iestādēs. Nu, tie būtu galvenie, teiksim, un populārākie šie pabalsta veidi. Ja mēs runājam par pakalpojumiem, ja, tad nozīmīgākie ir tad rehabilitācijas pakalpojumi, ilgstošas sociālās aprūpes un rehabilitācijas pakalpojumi, tad ir sociālā specializētā transporta pakalpojumi, dienas aprūpes centra cimdiņš pakalpojumi, un šos pakalpojumus arī ļoti daudz Ventspils iedzīvotāji izmanto, un tāpēc viņi arī ļoti nozīmīgi ir. Ja mēs runājam par sadarbību ar nevalstiskām organizācijām, tad tās tiek saglabātas tā esošā 15 nevalstiskās organizācijas, ar ko sociālais dienas sadarbojās, un lielākās un zināmākās nevalstiskās organizācijas ir Ventspils pensionāru biedrība Ventspils Liedeks, kur nodarbināti ir vairāk kā 300 Ventspils pensionāri. Tāpat tās biedrība Latvijas sarkanais krusts Ventspils nodaļa, tad Ukraiņu biedrība Kobzars, tad ir biedrība Atvērtās durvis, kas nodarbojas ar zupas virtuves pakalpojumiem un dažādu palīdzības paku izsniegšanu. Tad arī šis darbs, kas saistās ar nevalstiskām organizācijām, tiks turpināts. Tad tāds jaunums šajā gadā ir, ka valsts ir, nu, teiksim, uzlikus par pienākumiem pašvaldībām, vai nu noslēgt līgumus par pakalpojumu, teiksim, saņemšanu, vai arī izveidot pašiem savas vietas, kur varētu, nu, teiksim, vest cilvēkus uz atskrutubināšanas pakalpojumiem. Tad mēs domas sastāvā esam šo jautājumu skatījuši, bija arī alternatīva slēgt līgumu ar Liepājas pašvaldību par šiem pakalpojumiem, bet tomēr tur ir ļoti, nu, teiksim, attālums ir ļoti liels un tās izmaksas galā sanāk dārgāks. Un mēs izvēlējāmies un nonācām pie slēdziena, ka mēs paši veidojam tādu, teiksim, vietu, kur tiks sniegt šis atskrupināšanas pakalpojums, un tas ir Fabrikas ielā 2, tad šis centrs ir izveidots un ir uzsācis savu darbību, un mēs esam papildus noslēgoši arī līgumu gan ar Ventspils novada pašvaldību, gan ar Kuldīgas pašvaldību, kas arī izmantos mūsu centru šiem pakalpojumiem, lai to pakalpojumu padarītu lētāk. Jo izveidošanas izmaksas ir viena lieta, bet uzturēšanas, kas ir katru dienu jāmaksā, tas ir kaut kas cits. Un tad, protams, ka jo vairāk pašvaldības ir iesaistīts, tajā visā, jo tad pakalpojums sanāk lētāks. Tad svarīgs, teiksim, projekts, kas ilga vairākus gadus, ir deinstitucionalizācijas projekts. Tad šī projekta ietvaros Ventspilī ir radīti divi nozīmīgi objekti. Tad pirmais ir bērnu, teiksim, aprūpes centrs ar īpašām vajadzībām cimdiņš, kas, nu, kas jau darbojas vairāk kā, nu, man liekas, ap 5 gadiem. Un otrs, tas ir tikko pagājušā gadā rudenī radīts, ir tātad bērniem tātad pietuvināt apstākļi tiem bērniem, kas līdz šim ir dzīvojuši bērnamā, tātad viņiem ģimeniskai vidē pietuvināt apstākļi ir radīti Skroderu ielā. Tur ir uzbūvētas divas mūsdienīgi atbilstošas mājas. Tā ir, varētu teikt, vecpilsētas daļa. Tātad mēs esam atkal sakārtojuši divus nozīmīgus vecpilsētas objektus, un tur ir radītas 12 vietas, kur bērniem uzturēties. Šobrīd mums vienā mājā ir izmitināti Ventspils bērni, tātad viņi kopā šobrīd ir ap 5, bet ir plāns arī otrai mājai, teiksim, piepildījumu rast ar citas pašvaldības bērniem, jā, jo infrastruktūra ir radīta, personāls ir nokomplektēts, un līdz ar to, protams, mums jāizpild abas šīs ēkas un abas šīs mājas, un tas arī tuvākajā laikā tiks izdarīts, un līdz ar to abas mājas tiks apdzīvotas ar 12 bērniem.
Tad, ja mēs turpinām, kas vēl attiecās sociālo aizsardzību, tad tiks nodrošināts arī šajā gadā bērniem iespēju vasaras brīvlaikā pastrādāt. Tad pagājušā gadā šo pakalpojumu izmantoja 477 bērni, un no pašvaldības budžeta šiem mērķiem tika atvēlēta ap 150 tūkstoši eiro. Arī šogad šis pakalpojums tiks turpināts. Tad programmas ietvaros Ventspils mazulīm draudzīga pilsēta, protams, fotokonkursi tiks turpināti attiecīgajā gadu laikā un uzklausīt iedzīvotāju ieteikumi attiecībā par citiem priešlikumiem šim mērķim. Tāpat tās Ventspils arī ģimenei draudzīga pilsēta un arī teiksim, šiem mērķiem tiks uzklausīt sabiedrības priekšlikumi un ierosinājumi un arī šī programma tiks papildināta. Tad tas būtu pa sociālo aprūpi daži vārdi. Un tad nākamā tēma, ko es gribētu izklāstīt, ir tad pilsētas attīstība un pilsētas uzturēšanas tēma. Tad, ja mēs skatāmies uz skaitļiem, tad pilsētas attīstībai šajā gadā tiek plānots 2,1 miljonus eiro un uzturēšanas darbiem 4,1 miljonus eiro. Tad nozīmīgākie objekti, kas plānojās šajā gadā tikt īstenoti, ir ielu rekonstrukcija un seguma remonti. Tad Kuldīgas ielas posums no Jēkaba ielas līdz Baldons ielai. Es domāju, ka daudz ventspilnieku pamanīja, ka jau pagājušā gada vasarā tur rosījās būvnieki, jo notika remonta darbi. Tad tika atjaunota gājēja ietve un veloceliņš gar malu, bet brauktuves daļa tiks nomainīta šinī pavasarī. Domāju, līdz gadu otrai pusē arī šis objekts tiks pabeigts. Varbūt tās būs kādas nelielas nērtības, bet arī pagājušā gadā, kad notika ietves un veloceliņu būvniecība, arī tad tika organizēta kustība. Nu, mazliet apgrūtinoši, bet izbraukt to ielas posumu arī varēja. Tad vēl viens nozīmīgs ielu posums ir Mētru iela. Varbūt tās daudz ventspilnieku nezin, tas ir netālu no kempinga, netālu no desmitās laipas, netālu arī no pludmales. Tad varētu teikt ekskluzīva vieta. Iepriekšējos gados ir izsolē pārdoti zemes gabali, tur pavisam ir 8 zemes gabali, kas ir pārdoti, un cilvēki grib būvēt mājas, un līdz ar to nepieciešami izbūvēt šo ielu, un tāpat tās arī komunikācijas pievilkt. Tā kā būs atkal jauns veidosies apbūves nu, tāds rajons pilsētā. Un trešā, teiksim, ielu posums ir Bangu iela, tad šī iela jau divus gadus pakāpeniski pa daļām tiek rekonstruēta, jā, un šogad tad šī rekonstrukcija turpināsies, un arī Bangu ielas posums tiks sakārtots. Ja mēs runājam par iekšpagalmu labiekārtošanu, nākamais mums ir apgaismojuma izbūve ostas ielā, jā, tad tiks jauns LED apgaismojums ierīkots no pils līdz ceļojošai govī, jo tajā posmā mums vēl ir vecais apgaismojums, un patiesībā visa šobrīd promenāde ir jau ar jaunajā LED apgaismojumā, un tur tas posums tā kā iztrūka, un tas noteikti tiks atjaunots, un arī būs vienā gaismā izgaismota visa promenāde. Tad Kaukuša ciemā tiek plānots 160 gaismakļu nomaiņu, tad tas ir pie Pļavas ielas skolas, tas rajons, Vītola iela, Imuls iela, Sabils iela. Tad tur arī tiek plānots jauns LED apgaismojums, un apgaismojums tāpat tās ir jāmaina Ģertrūdes ielā. Tur 90. Gadu sākumā tika nomainīti apgaismas stabi, bet viņi savu laiku ir nokalpojuši. Jau 30 gadus viņi ir, un viņi vairs nav tik droši, un viņus arī jāmaina, un, protams, uz LED apgaismojumu. Un tad piektā vieta sanāk, tad apgaismojums izbūve skverā Katrīnas ielā 16, tas ir pie prāma termināla, tur ir akmens, tas piemineklis, kas tika izcelts ostu padziļinot no Ventas.
Nu un mastā labos rajonos, tad mēs veicām savā laikā pagājušā gadā tādu aptauju iedzīvotājus un vis lielākie priekšlikumi un ierosinājumi bija tieši ar ceļa zīmē 30 km/h samazināt braukšanas ātrumu caur šiem mastāvus abūs gabaliem. Tas ir gan Galiņciemā, gan Pārventā, tanīs privāto māju sektorā, tad mēģināsim, teiksim, mazināt ātrumu, lai cilvēki drošāk var justies tajās vietās. Tad par iekšpagalmiem runājot, šajā gadā Embūts ielā 49 plānojās veikt rekonstrukciju iekšpagalmā. Tad tiks izbūvēta gan braucamā daļa, gan stāvvietas. Iedzīvotāji pa saviem līdzekļiem arī gājēja ietvi pie mājas un arī apgaismas ķermeņi un varbūt tās arī kāds soliņš ir nepieciešams. Tāpat tās rotaļ iekārts un gumijas seguma remonts iekšpagalmos, kad komunālā pārvalde katru gadu veic šo apsekošanu visās, teiksim, vietās, kur mums ir rotaļ iekārtas izvietotas pilsētā un arī šie iekšpagalmu seguma remonts un tad ir eksperts slēdziens, kur ir kādas nepilnības, kur kas ir jāizdara, jānovērš, tad arī tas tiks sakārtots. Tad iekšpagalmos arī plānojās apgaismojumu uzlabošanu. Tur, protams, tas ekonomiskais efekts nav tik liels, un tur, diemžēl, mēs nevaram iestartēt kādā no Eiropas atbalsta programmām, bet šā vai tā, dēļ drošības, dēļ gaismas kvalitātes mums ir jāmaina arī apgaismojums arī iekšpagalmos. Un vēl viena iecienība, tāda laba lieta ir pazemes konteineru laukuma izbūta. Tad šajā gadā tas tiek plānots Pārventā Talsu ielas rajonā, netālu no bērnu parka Fantāzijas. Agrāk tur bija 3 atkrituma savākšanas laukumi, tagad būs viens uz tādu lielāku kvartālu. Tad tāpat tās tiek paredzēts finansējums tām daudzdzīvokļu mājām, kuras grib startēt un pieteikties atbalsta programmai. Pašvaldība jau vairāk kā 10 gadus sniedz šo atbalstu. Tad tām mājām tiem apsaimniekotājiem, kas griežās pašvaldībā ar lūgumu atbalstīt šos projektus, tad pašvaldībai ir izstrādāti saistošie noteikumi un līdz 80% var dabūt atbalsta intensitāti atpakaļ šiem veicamiem darbiem, izejot no veicamiem darbiem. Tur ir gan projektēšanas darbi, gan ietves izbūve, gan braucamās daļas izbūve, gan soliņi, gan bērnu rotaļu laukumi, viss, kas attiecās uz iekšpagalmiem. Un šeit tiek budžetā paredzēta rezerve 215 tūkstoši, bet noteikti varētu šī summa pieaugt, jo komunālā pārvalde ziņo, ka interese ļoti liela un daudz pārvaldnieku griežās ar lūgumu arī viņus iekļaut šajā atbalsta programmā. Tad ja mēs runājam par parkiem un par skvēru labiekārtošanu un uzturēšanu, tad mēs turpināsim džungļu takas atjaunošanu Jūrmalas parkā. Arī šeit ir vairāk kā 10 gadus kalpojuši džungļu taka. Viņa savā laikā tika izveidot ļoti unikāli, ļoti mūsdienīgi, ar tādiem saudzējušiem dabiskiem materiāliem ar koku. Un, protams, ka koks ir koks un visam ir savs laiks. Un, diemžēl, ir detaļas, kas jau ir satrūnējuši un kas ir jāmaina. Mēs pagājušā gadā diezgan lielu apjomu nomainījām, un šogad mēs atkal turpināsim, lai to džungļu taku savestu kārtībā. Tad, ja runājot par tiltu dārzu, arī šī objektā rekonstrukcija bijusi 90. Gadu pašā sākumā, un, protams, ka tie celiņi, gājēji celiņi ir nostaigājuši un nav vairs līdzeni. Un jau 2 gadus pakāpeniski pa kārtām tiek īstenot arī šie darbi, un arī šogad gājēju celiņu tiks turpināt sakārtot, un arī būs apziņošana daļa veikt arī tilta dārs rajonā. Un pilsētā, protams, arī pēc vajadzības tiek mainīt arī soliņi, arī urnas tiek atjaunotas. Tagad urnām ir, teiksim, tāds jauns mērķis, mēģināt viņus iegādāties ar vāku, lai putni nevar tos atkritumus izvazāt no urnām ārā,
varētu, kas saka, tīrāk uzturēt to apkārtni, tāpēc jaunās urnas tiks iegādāts ar vāku. Un, protams, iespēja robežās arī izējot no tā, cik daudz grunti ienāks kalnā, tiks arī tālāk attīstīt kalnu profils. Tad arī pagājušā gadā neliels daudzums ienāca, un arī šogad kaut kāds daudzums tiks ievests kalnā, un tad kalna veidošana turpināsies. Tad par vienu tādu nozīmīgu objektu varbūt tās dažas vārdas, tad arī pagājušā gadā bija vēlme šo objektu uzbūvēt, bet parādījās iespēja Eiropas projektos iestartēt ar šo projektu un dabūt 85% atbalsta intensitāti no Eiropas. Mēs esam, kas saka, iesnieguši savu pieteikumu šajā programmā un ļoti ceram, kad mūsu projekts tiks atbalstīts. Un tad izmantojot tomēr ļoti lielu daudz, nu, kas saka, apjomu Eiropas finansējumu, mēs varētu īstenot un izpildīt šo solījumu, kas tika izteikts tādiem jauniem aktīviem ventspilniekiem, kad daudzās pilsētās ir šādas velo trases izbūvētas, viņas ir ļoti pieprasītas un mūsu pilsētā, diemžēl, līdz šim nav bijusi, bet nu, es ļoti ceru, ka tas projekts tiks novests līdz galam un arī būvnieki, šajā gadā viņi arī uzbūvēs. Tad ir plānotas trīs grūtības pakāpju trases. Tā vieta ir, varētu teikt, netālu no Reņķa dārza, tur pie sarkanā tiltiņa. Šobrīd tur ir pļaviņa, tur nekādi pasākumi tādi publiski nenotiek, tur kādreiz ir bijis cirka telts izbūvēt. Uzstādīja, tad, kad cirks atbrauc sezonā ar viesizrādēm, uz Ventspili un savā laikā, kad arī bija zirgu sacensības, arī tur ir bijusi zirgu jāšanas trasa. Tā kā tā vieta, varētu teikt, ir tāda pļaviņa, bet nu, tā platība nebūs liela, ko aizņem šī velo trase. Un tāpatās būvniecības procesā tiks sakārtot arī Kuldīgas ielu posmā no inženieru ielas līdz sarkanām tiltiņām, jo tur segums arī jau ilgus gadus ir jau tāds, nu, kas saka, sabojājies, un viņš ir jāmaina, un arī tiks atrisināt piebraukto pie paša velo trases. Šeit ir rezervēta līdzekļa apmēram 700 000 eiro, apmēram, bet, kā es teicu, tad 85% ir Eiropas nauda šim pasākumam paredzēta. Tad vēl ir plānojās arī turpināt ielu izgaismošanas nomaiņas darbu uz LED apgaismojumu. Mēs pagājušā gadā iesākām un šogad mēs turpināsim par 600 gaismakaļu nomaiņu. Tās ir galvenokārt lielās ielas. Tā ir Vasarnīca iela, tā ir Ganība iela. Ja? Un mēs redzam arī šeit ietaupījumu reāli, gan kilovatstundās, gan arī naudas izteiksmē, gan arī 40 000 eiro gadā tas sastāda. Un tāpatās komunālā pārvalde rakstījusi pieteikumu projektām par iespēju sakārtot lietsūdens kolektoru. Tad tas programma saucās plūdu riska samazināšana. Un mēs esam divus objektus iesnieguši un diviem objektiem mums ir atbalsta. Tad inženieri ielas posms no Katoļa ielas līdz Kuldīgas ielai, tur ir esošais ūdens kolektors, bet tur jau viņš ir, nu, kas saka, vairs netur un nepieciešams ir oderēt, jā, tādu oderi ievelk iekšā un tad atkal var kalpot ļoti labi šī nu, lietsūdens kanalizācija. Un tāpat tās otrs posums ir Jūras ielā, tad starp Brīvības ielu un Ganību ielu arī šeit kolektors būtu jāsakārto. Tad runājot par daudzdzīvokļu ēku energoefektivitātes paaugstināšanas darbiem piesaistot Eiropas finansējumu, tad šajā programmā vēl ir finansējums un nekustamie īpašumi, kā māju apsaimniekotāji šobrīd ir iesnieguši nu, projektu trijāts adresēs, tā ir Brīvības iela 31, Sekanmuiža dambis 7, 14, 20, kā arī lielais prospekts 30. Tad
piecām mājām kopējais finansējums 1,6 miljoni, bet 49% ir, teiksim, atbalsta intensitāte šiem projektiem, tā kā, protams, kad uz energo resursu taupības un tāpat tās uz mājas vizuālā ieskata, tad šim projektam noteikti ir efekts. Tāpat tās daudzdzīvokļu ēku atjaunošanas darbi, tad iet runa par 13 mājām tiks mainīta jumta segums, 4 mājām atjaunot fasāde. Šeit finansējums ir 2 miljoni, bet šeit tiks izmantoti aizņēmumu līdzekļi. Pirmām kārtām nekustām īpašam pārvalde griezīsies ar vajadzību bankās, ja bankas negribēs, ja nevarēs finansēt, tad otra alternatīva ir Altums, kurā ir iespējams aizņemties naudu šiem mērķiem. Arī šinīs mājās ir bijuši iedzīvotāju balsojums un mājas ir piekritušos darbus veikt. Nu, tad ir, protams, arī sīkie darbi, gan projektēšana, gan kāpņu kosmētiskais remonts, tad ir ūdens kanalizācijas caurulēdu nomaini, liftu remonts 9 mājām, fasādes remonts 5 mājām un tā tālāk. Tad ir īres dzīvokļu atjaunošana, kurā, kas ietver sevī gan logu nomaini, gan duru nomaini, gāzplīšu nomaini, apkurs ierīču remonts. Un arī nomas telpa atjaunošana. Lielākie darbi tiek plānoti Andreja ielās 7, tur 5. Stāvā stāv brīvas telpas, un ir īrnieks, kas vēlās īrēt šīs telpas. IT uzņēmums tad tiek plānots šīs telpas savas kārtībā un izveidot darbu telpas, un otra adrese ir Andreja ielā 4. Tad vēl svarīgs jautājums mūsu pilsētā ir mājokļa pieejamība. Es domāju, ka daudzi Ventspilnieki zina, un arī tas ir presa konferencē stāstīts, ka no 90. Gada sākuma līdz šai dienai patiesībā pilsētā ir tikai daži jauni mājas ar jauniem dzīvokļiem ir uzceltas un izveidotas. Tā kā šī problēma ir aktuāla un svarīga, un tāpēc arī pilsētā ir divas programmas, kurā var startēt komersanti. Tad pirmā programma ir māju jaunbūve, un otra programma ir māju atjaunošana. Ja mēs runājam par jaunbūves projektu, tad pagājušā gada 31. Janvārī tika iesniegts piedāvājums no Sijā Monumentāli par 16 dzīvokļu māju jaunbūvi Sinagogas ielā. Tad pašvaldības līdzfinansējumu šim projektām ir paredzēts 200 tūkstoši eiro un termiņš ir 26. Gada beigas. Nu, ļoti es ceru, ka uzņēmējs spēs piesaistīt finansējumu šim objektam un arī šis objekts tiks īstenots. Un ja mēs runājam par atjaunošanas programmu, tad arī šeit ir bijis pieteikums, tad iesniegts ir 7. Jūlijā 23. Gadā un atbalstīts ir SIA D63 iesniegtais projekts, kur ietvaros tiek plānot 13 dzīvokļu, teiksim, atjaunošana šajā ēkā, kas ir Kuģinieku ielās 7. Šeit bija 3 pretendenti, kas pretendējuši atbalstu, bet nu, izvēlējās vienu, un tie nākamie tad varbūt tās pieteiksies šajā gadā uz šo konkursu. Un šeit pašvaldības finansējums tiek plānots nepilni 100 tūkstoši. Un tad vēl viena tāda liela lieta, pa ko arī ir stāstīts iepriekšējās presas konferencēs, ir daudzdzīvokļu zemes īres mājokļu būvniecība mūsu pilsētā. Arī šeit ir izstrādāta Altuma programma. Viņa, varētu teikt, strādās līdz 26. Gada augustam, tad līdz šim termiņam ir jāuzbūvē reāli. Šī daudzdzīvokļu zemes īres mājoklis pilsētā, un arī mēs kā papildus, teiksim, atbalsta instrumenti esam pieņēmuši savus saistošos noteikumus, kurā mēs esam definējuši, ka pašvaldības atbalsts pienāksies tiem komersantiem, kas uzbūvēs vismaz 60 dzīvokļu, teiksim, māju. Un šeit tad atbalsts tiek paredzēts
110 eiro par uzbūvēto kvadrātmetru, bet nepārsniedzot kopējo summu 500 tūkstoši. Nu, šī programma ir saistībā ar Altumu. Tātad Altums izsniedz aizdevumu, tas ir uz 30 gadiem. Ir noteikta, teiksim, maksa par kvadrātmetru, cik var iekasēt no šiem īrniekiem. Šobrīd tā maksa ir 6,39 eiro par kvadrātmetru, bet ir arī noteikumi, kas var pretendēt uz šiem dzīvokļiem. Tātad uz vienistabu dzīvokļiem var pretendēt ģimenes, kuru ienākumi nepārsniec 1415 eiro, uz 2437 eiro, un uz 3 istabu dzīvokli var šajā mājā pretendēt, kur ienākumi nepārsniec 3731 eiro. Nu, mēs esam arī, varētu teikt, ierādījuši vietu, kur šīs mājas varētu būvēt. Tas ir Saules ielas galā. Tad adrese ir Saules ielā 112. Bet, nu, visticamāk, lai šeit varētu uzsākties būvniecība, būtu nepieciešams iepirkums par tiesībām iegūt šo zemes teiksim, platību īpašumā un uz tās tad būvēt. Ja gadījumā nu, neviens no komersantiem tomēr nepieteiksies, tad mums arī ir vēl rezerves variants, ka iespējams arī nekustamā īpašuma pārvalde, kas ir mūsu kapitāla sabiedrība, varbūt tās varētu iesaistīties šajā projektā, jo aktualitāte ir ļoti liela, jo mums rodās jaunas darba vietas, jaunas rūpnīcas, tad pie mums ienāk jaunas ģimenes, kuras grib dzīvot mūsdienīgā tādā mājoklī ar visām atbilstošām prasībām. Tā kā pieprasījums ir, jo pagājušā gadā mēs arī bijām veikuši tādu aptaujas starp esošajām rūpnīcām, un gandrīz katrs darba devējs atzina, ka viņam ir interesi par tādiem dzīvokļiem. Dažos vārdos par Ventspils reisu. Tātad Ventspils reiss pagājušā gadā ieguva tiesības uz 10 gadiem veikt pakalpojumu, transporta pakalpojumu reģionālā maršruta tīklā. Tātad tas nozīmē, ka no šī gada jūlija mēnesis Ventspils reiss pārņēma pilnīgi visus maršrutus apkalpot, kas attiecās Rīgas virzienā. Un tam nepieciešami būs iegādāties arī jaunas autobuses, kopā 21 autobuses, tad 7 lieli autobuses, 3 vidējie autobuses, 8 maz ietilpības autobuses un 3 elektroautobuses. Kopējais finansējums tiek plānot 4 miljonu eiro, tad tiks plānot arī piesaistīt arī kredīta resursus. Un divos vārdos par sabiedrisko kārtību, tad sabiedriskā kārtība pilsētā tiek turpināt uzturēt, tad pašvaldības policijas budžets ap 2 miljoniem, tad darbinieku kopējais skaits, tas ir kopā ar sezonas glābējiem un sargiem arī, tad 72, tad ikdienā pilsētas ielās patrulē 2-3 patrulidienas automašīnas, tad dienā viņas nobrauc ap 300 kilometriem, tā kā viņas nepārtraukti ir kustībā, un, protams, ka viņas uztur sabiedrisko kārtību, tāpat tās reaģē uz iedzīvotāju izsaukumiem, viņi brauc un apseko, teiksim, šo izsaukumu, ja ir nepieciešams izsauc arī valsts policiju, un, protams, arī kontrolē Ventspils aizstošo noteikumu izpildu. Nu, tas, saka, man būtu viss. Labrīt, veselības aprūpe. Šī gada valsts budžetā veselības nozarei finansējums ir palielināts, kaut kur 275 miljoniem. Tātad tas ir skaidrs, ka arī mūsu Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca un Ventspils poliklinika finansējumu no valsts saņem lielāko, bet tas joprojām ir nepietiekams. Un jāsaka, ka gan slimnīca, gan poliklinika spēj strādāt tā, ka atrod gan savos budžetos finanšu līdzekļus, gan arī ļoti sekmīgi strādā Eiropas Savienības struktūra fondiem, lai piesaistītu finanses un strādātu pie attiecīgo medicīnas pakalpojumu modernizāciju un, protams, arī uzlabot pieejamību.
Tāpēc es varbūt es tomēr vēlos vēl atgādināt to, kas ir pēdējos gados, tieši Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca arī projekta ietvaros, jūs redzat nosaukumu pagājušu gadu 2023. Gada rudenī. Mēs atklājām neatliekamās medicīnas palīdzības nodaļu, kurā, ja tā var teikt, ietilps gan uzņemšanas nodaļa, gan arī laboratorija. Kā mēs atceramies, šai uzņemšanas nodaļa bija tāds, ja var teikt, šaurais pudeles kakls ir, tad šobrīd gaitins, pa kuru pārvietojies gan pacienti, gan personāls ir atdalīts no uzņemšanas nodaļas, ir izbūvēts lifts, ir guļratos pacientu pārvietošanai ārsta kabineti, akūtās palīdzības zāle, un laboratorijas modernizācija, kur tika apvienota esošā laboratorija ar dežūru laboratoriju, ļauj palielināt analīžu ātrumu, precizitātu, un, protams, arī strādā pie to, lai ieviest jaunus izmeklējumus. Kurzemes rekrutācijas centrs, ko mēs atklājam 2022. Gada rudenī, sekmīgi strādā, uzlabo savu pakalpojumu pieejamību programmas un ir otrs lielākais centrs aiz Vaivariem. Par šo gadu 2024. Gadu, kur arī ir plānots ERA projekta ietvaros, šogad ir plānots apgūt 500 000. Kā jūs redzat, tā ir ambulatorā centra izveide. Ambulatorā centra plānots izveidot traumatoloģijas nodaļas vietā. Traumatoloģijas nodaļa slimnīcā nekur nepazūd, viņi pārvietojas uz kardioloģijas nodaļu, jo pagājušo gadu, protams, slimnīca strādā pie to, lai efektivizētu savus pakalpojumus, kardioloģijas nodaļa tika apvienota terapijas nodaļa. Kas ir ambulatorā nodaļa? Tas ir galvenais uzdevums, ir nodalīt stacionārās un ambulatorās plūsums, jo šobrīd ambulatorās pakalpojumu kabineti ir atrodas visur slimnīcā, tagad viņi tiks koncentrēti vienā vietā. Tas būs ātri pieejami uz pacientiem, cilvēkiem, apmeklētājiem. Plānots ir uzstādīt tāds pašapkalpošanās automāts, jo tad, kad jūs jau esat reģistrējies pie ambulatoru pakalpojumu saņēmēm, tad jūs jau pats uz vietas ierodēties ar ID kartu varēsiet norēķināties pie tā un uzreiz pēc tam doties pie ārsta. Ķirurģijas nodaļa, kurā pēdējā rekonstrukcija ir veikta 2010. Gadā, šogad ir paredzēts ir izstrādāt projektu. Kā jau dažādas iekārtas jūs esat? Diagnostikas, sterilizācijas, operācijas, laboratorijas, dažādas iekārtas un aprīkojums. Otrs tāds Eiropas struktūra fondu pieejamība ir atvesaļošanās fonds, kur jūs redzat, ir nosaukums ir, un šogad ir plānots 600 000 apgūt ir, kur ir medicīnisko gāzu caurugļa sistēmas pārbūve, tas ir vienkārši vārdiem sakot skābekļa piegāde. Ir sašķinātā medicīniskā skābekļa tvertnes ar aprīkojumu piegāde. Kā jūs redzat, laparoskops ar piegādu ginekoloģiskām operācijām, arī citu medicīnas iekārtu un aprīkojumu piegāde. Kā jau Vitoliņa kungs teica, pašvaldība jau daudz gadus realizē tā saucamā cilvēka resursu programmu. Ja kādreiz tas bija stipendijas, tad šobrīd stipendijas rezidentiem, piemēram, pagājušo gadu ir noslēgts ar rezidentiem 25 rezidentiem tāds stipendijas ir. Tad mūsu galvenais uzdevums šobrīd ir, ka mēs piešķiram finansējumu dzīvojamā telpa remontdarbiem. Kā jūs redzat, 2024. Gadā tam ir paredzēts 75 000 eiro. Pagājušo gadu 4 speciālistiem tiek atremontēti dzīvokļi. Urologam, fizioterapeitam, uzturspeciālistam un mugurkaulēju ķirurgam. Poliklinika, protams, strādā pie speciālistu piesaistes, jo mēs zinām, ka ne iekārtas, ne telpas, ne ārstē, bet galvenais ir speciālisti. Tāpat ir, mēs skatījām, veselības komisijā ir paredzēts rindu tāds novecojuši medicīnas iekārtu nomaiņu. No viena varbūt galvenā ir tā, kas ir jaunas rentgens, kur attēli tiks iegūt digitālā formā. Tas, protams, paaugstinās gan darba kvalitāti, efektivitāti, un arī apmeklētājiem pacientiem tas būs drošāks un arī to veiks arī īsākā laikā. Kā es teicu, tam ir piesaistīts Eiropas Savienības atvesaļošanās fonds. Sports.
Mūsu pilsētā nedaudz mainās, bet šobrīd darbojas 30 sporta klubi. Kopā tur ir apmēram iesaistījušies 2400 dalībnieku, ventspilnieku, kur nodarbojas dažādos sporta veidos. Sekmē savu veselības uzturēšanu, dzīvesprieku gūst. Bet pašvaldības dotācija ir 1,22 miljonu 2024. Gadā, un tas ir 19 klubiem, kuriem arī ir augstskolas studenti un Ventspils tehnikuma audzēkņiem. Un šajos klubos, kāpēc ir 19, tur kopā ir apmēram 1700 dalībnieku, no tiem 1200 apmēram bērni, jo mēs piešķiram finansējumu tiem klubiem, kuri strādā ar licencētām programmām jauniešiem. Tā mēs pat esam 2024. Gadā paredzējuši piešķirt apmēram 180 tūkstoši eiro 30 sporta pasākumiem. Mēs varbūt dažus nosaukšu, nu, tāds galvenais, ja var teikt. Tad 11. Maijā mēs esam paredzējuši vasaras turismu un velosezonas atklāšanas pasākumu. 1. Jūnijā, nu jau 43. Reizi, notiks olimpiskā čempiona Daiņpūla kausa izcīņa šķēpmešanā. No 19. Līdz 21. Jūlijam 12. Reizi ir paredzēts Geto Games festivāls. Raimunds Elbakjans teica, ka mums gaida interesanta programma un arī pārsteigumi. 9. Jūnijā mēs atgriežamies, faktiski šobrīd izskata jautājumu, nu gan drīz jau ir izlēmts, mēs atgriežamies pie pusmaratona. Kā jūs atceraties, mēs bijām Ventspilī pusmaratona. Tagad sarunās ar galveniem organizatoriem Andru Valechtinu, mēs esam nonākuši pie tā, ka varbūt šobrīd ir jāpaskatās atpakaļ uz pusmaratonu. Paliks tā paša startvieta pie koncerta zāles Latvija, un maršruts būs tāds. 10. Augustā ir paredzēts ir nūjošana, kas būs jaunā trasē, mēs strādājam pie jaunas trases. 17. Augustā pie mums atgriežas stirnu buks taks skrējiens, jo iepriekšējais bija 2019. Gadā. Nu, tie varbūt tādi galvenie, jo, protams, ir Latvijas čempionāti, kas ir pludmales volejbols. Pagājušo gadu mēs runājam, šogad realizēsim, ka pamēģināsim šo posmu Latvijas čempionātu rīkot kā noslēgumu, kas notiksies no 16. Augusta līdz 18. Augustā. Jo parasti mums bija agri pirmais posms mājā, un Nu, mums vēl tie laika apstākļi vienmēr gribējās, lai būtu siltāks. Nu, tur mēs esam tagad vienojušies, ka pie mums būs augusta vidū. Nu, un, protams, Latvijas čempionāta virsrūkšanā, taekvondo, svarcelšanā un citos sportveidos. Un pilsēta čempionāta notiek mums gan basketbolā, kas šobrīd aktīvi norisinās, futbolā, tenisā, volejbolā, hokejā un citos sportveidos. Jā, šī tāda interesanta sadaļa ir, jo Latvijas Olimpiskā vienība ir tā organizācija, kas ir atbildīga Latvijā par individuālo sportisku sagatavošanu olimpiskām spēlēm un citām augstu līmeņu sacensībām. Finansējumu piešķir izglītības ministrija, tad tur Latvijas Olimpiskā komiteja darbojas federācijas padome. Nu, un šobrīd mēs visu, kas sekojam līdz, nu pat nesen lasījām, kad janvārī faktiski nevienai federācijai, nevienam sportistam finansējums netika piešķirts. Nu, pagājušo nedēļu parādījās tāda ziņa, ka Latvijas Olimpiskā komiteja vienojasies ar izglītības ministriju, ka ir panākts, ka tiks izmaksāts ziemassporta veids sportistiem. Nu, mēs svētdien sagaidījām mūsu svecēlājs no Bulgārijas Ritvar Suhareva un Armand Mežinsku, un kad es Ritvaram jautāju, nu, kā jums ir ar to finansējumu, viņš teica, nu nav. Nu, jūs saprotiet, ja nezinu, ka šogad ir olimpiskās spēles un tās ir vasaras olimpiskās spēles, tad nu, tas tāda interesanta situācija. Ritvars teica, nu, viņa ar Armanu tur tāda viena paša dzīvo, viņam nometnes, saka, tūlīt viņa jau pirmdien devās jau Dobeli, Tallinu, viņš saka, bet nu, ļoti grūti, piemēram, Atūram plēsniekam, kuram ir ģimene un bērns un viss tā tālāk ir. Tāpēc es vakar arī, kad saimā tikos ar ekonomikas ministru Viktoru Valainu, mēs pārunājam jautājumus, kas skar Ventspils gan par izglītību, gan citos nodokļu reformām. Tad viņš pēc tam devās uz sadarbības padomes, viņam lūdzu, lai viņš tam varbūt pajautā, ka tad mēs sāksim nopietni gatavoties olimpiskajām spēlēm un citām sacensībām, jo neskatoties uz to, Ventspils olimpiskā vienība, mēs jau ilgas gads piešķiram finansējumu, šogad tam ir paredzēts 102 000 eiro apmērā,
Nu, mums ir galvenais ir tāda programma sadalīta, tā var teikt, trijās daļās. Pirmā daļa tā ir olimpiskā programma saucās, kur ir 11 sportisti. Ritvars Suharevs, Artūrs Plēsnieks, Armands Mežīnskis, Kārlis Pauls Lasmanis, Ernests Zebolds, Rūta Karte Lasmane, Roberts Krūzbergs, Dāvis Blāze. Un arī izskatām šobrīd iespēju atbalstīt mūsu pilsētas sportistus, kur startē bobsleja, kā mēs zinām, arī ļoti sekmīgi nepaties. Nu, otrā daļa ir, ja tā var teikt, saucās Pasaules un Eiropas čempionāta dalībnieku programma. Tur ir 9 sportisti – Tomas Grīmbergs, Darjas Sopova, Matīs Kaudze, Brenda Džiliāna Apsīte, Daniels Līkovs un citi. Nu, un trešā daļa tā ir tāda sporta kluba atbalsta programma. Tur ir 3x3 basketbola programma, olimpisko spēļu sagatavošanas programma. Kopā šīs trīs daļām ir paredzēts 60 000 eiro. Nu, tāpat mums ir arī tāds finansiāli mēs atbalstam tādas programmas kā svacelšanas attīstība programma, ko vada Eduards Andruškevičs, tai mēs esam piešķīruši 35 000 eiro, un arī vietlietikas attīstība programma, ko vada Mārts Grīv, ir piešķīts 7 000 eiro. Nu, un augstklases sporta sagatavošanas centrs šīs programma, tā ir ļoti tāda interesanta. Mēs viņu aizsākām 2015. Gada 1. Septembrī, kad pateicoties gan Latvijas Nacionālās sporta padomes un izglītības zinātnes ministrijas atbalstam, mēs šādu programmu ieviesām, jo toreiz viņi tika ieviest tajās vietās, kur ir ļoti laba sporta infrastruktūra, olimpiskie centri. Tas ir Ventspilī, Valmierā, Liepājā un arī Limbažos. Ja Limbažos tur ar peldētājiem, ar airētājiem ir saistība. Nu, šogad sporta skolas pats saņem 84 000 eiro no izglītības zinātnes ministrijas, un tajā ir 14 Ventspils sportisti. Sporta skolas pats audzēkņi, tas ir šortrekāt, ir 3 vietlietikā, 5, nu, un svarcaušanā 6 sportisti. Ejam tālāk. Nu jā, nu viss mēs atceramies, ka pagājušajā gadā 10. jūnijā mēs atklājām Baltijā lielāko rodeļtrasi. Sākām mēs viņu būvēt gadu iepriekš pirms tam. Nu, viss mēs zinām, ka kopējais garums ir 800 metri, nobrauciens ir 580 metri garš un maksimālais ātrums ir 40 km/h. Kopējās izmaksas 2,1 miljonus ir, nu, un 2023. Gadā līdz gada beigām ir apmeklējums, ir tajā pusgadā ir 80 000 gandrīz apmeklētāji. Es domāju, ka joprojām cilvēkos ir tā diezgan grūti saprast, ka, piemēram, šodien mēs varam iet braukt ar rodeli. Jo rodeli var izmantot visu 12 mēnešu gadā. Nu, ja mēs tagad pēc preskonferences visus aicinātu jūs uz rodeli, nu, jā, nu, bet pie tā mēs strādājam. Kā jūs redzat, parādās dažādi reklāmas klipiņi. Kā ziemā tur brauc, kā mēģina ar mašīnu uzbraukt augšā, tur tā tālāk ir. Nu, un olimpiskā centra plāni, kā jūs redzat, ir jāsakārto skateparks geto gejumam, tas segums un figūra atjaunošana. Mums ir izstrādāts arī projekts apabeidz, kas pēc tam ir paredzēts modernizācijai. Katoļielā 40 ir pabeigts, ir pagājušo gadu Latvijas futbola federācija finansē jaunu segumu uzklāšanu. Olimpiskais centrs finansē un nu, pat tas pabeidz šo apgaismojumu izveidu, kas atbilst Latvijas futbola federācijas pirmās līgas prasībām. Nu, es pats viņu neesam redzējis, bet bija portālos parādījās ziņa, kad viņi ieslēdz, tad laikam daudzās mājās ļūst gaišs. Nu, tur mēs skatīsimies, ka, protams, ka spēja laikā viņš tiks ieslēgts tajā vajadzīgā, kāds ir, jo mēs esam saņēmuši certifikātu arī no Latvijas futbola federācijas. Nu, un treningu laikos vakaros tādās, protams, viņš nebūs tik spilgts. Svarīgi ir paredzēts ir tiešām stadiona skrejceļa projekta izstrāde, jo tur ir nepieciešams darbam pašam vairāk kā 500 000, lai nomainītu visu to skrejceļu. Nu, apgaismojuma nomaiņa visās sportbāzēs faktiski ir veiktas, gan NATO zāle centrs sportnamā ir paveikts, gan pārventā, gan vietlietikas hallē, gan ledus hallē, gan basketbola hallē, visur
ir palikuši vēl sportam centru Šautuvē, Dampeļa airēšanas bāze no, laivu novietnē. Nu, protams, teritorijās ir gan stadionu skait par teritorijā, Lēckallē vēl gaiteņos, ģērtuvēs, tas darbs turpinās. Un tiešām ir, tas dod arī efektu. Nu, un kā jūs redzat, spot inventārs, nu, paklājas tieņa, kanteļa bums, kas ir nepieciešams, lai mēs varētu sekmīgi sportot. Tad, kā jūs redzat, ir piedzīvam parkā ir paredzēts ūdens filtrēšanas sistēmas uzlabošana, ieejas mezgala un spā baseina atjaunošana, piedzīvam parku teritoriju labie kārtošana. Tur ir paredzēts gan iegādāties arī tās kameras ir, kameras šļūkšanai baidzīgo skaiti ir. Bumper laivi nomainīti ir. Pludmales akvaparku tehnoloģisku iekārtu remonts un nomaiņa. Nu, un arī pušu ēka remontu un atjaunošanu. Tādi darbi, kas ir nepieciešams, ir veikt, lai arī ikdienā būtu svarbi. Nākušā mums ir ūdensaimniecība. Nu, ūdensaimniecībā galvenais pie projekts tiek strādāt ir, lai notekūdeņu dūņu apsaimnokšanas infrastruktūras attīstību. Tur ir nepieciešams uzlabot tieši šo notekūdeņu dūņu atjaunošanas tehnoloģisko procesu. Kopējā projekta izmaksas ir 1,5 miljonu. Kā jau Vitoliņa kungs teica, arī ūdeki paredzējusi finansējumu, ja tiks būvēts industriālais parks ganībielā, Nacionālās nozīmes industriālais parka izveidi, kā es redzētu, projekta ietvaros, tad ir paredzēts ir 3,7 km ūdensvads un kanalizācija. Tā skaitās piedvedu izbūvēts ir. Nu, izmaksas ir nepilns miljons ir. Bet to visu finansi atjaunošanas un noturības mehānismus, un šis atjaunošanas fonds ir. Nu, ja mēs runājam par pašiem ūdensvads un kanalizācijas tīkla izbūvu pārbūvu, nu, kopā tas ir 310 metri ūdensvads un kanalizācija 300 metri, un lielākie objekti ir Mēterielā, pa ko jau Gutmaņa kungs teica Riņķielā, Kuldīgsielā, Un tāpēc es vienkārši vēlos atgādināt Ventspilniekiem, ka šajos 20 gados, jo 2003. Gadā, es atceros pavasarī, mēs sākām nopietnas ūdensaimniecības, gan ūdensvads, gan kanalizācijas tīkls programmu. Tad šajos 20 gados mēs esam atjaunojuši 52 km ūdensvada, tas ir gandrīz līdz Kuldīgai. 39 km kanalizācijas tīkla, tas ir tā kā līdz Ugālē. Un no jauna izbūvēta 54 km ūdens, atkal gandrīz līdz Kuldīgai, un 60 km kanalizācijas tīkla. Nu, tas jau ir cauri Kuldīgai. Tā kā šajos gados ir veikta liela programma, kā mēs visi atceramies Ventspils pilsētas administratīvā teritorijā pie centralizēta ūdens saimniecības pakalpojums, var izmantot 98,5% un ūdens kvalitāte, protams, ir labākā vakar Eiropā. Jā. Es varbūt vēl devis vārdus par centralizēto siltumapgādi, kā jau Lumber kungs tikko stāstīja, tad faktiski šajos te 30 gados mēs apakšzemes komunikācijas esam pilnībā nomainījuši vietām pat vairāk kārtu, bet nu, man liekas, ka tas tomēr tiek izdarīts ļoti kvalitatīvi un tādēļ kaut kādi bojājumi un avārijas situācijas mums ir salīdzinoši tomēr ļoti, ļoti retas, un tad tas tiek operatīvi novērsts, ja kaut kas tāds tiešām gadās. Un jā, nu, es pieminēju šo industriālo parku, Lumber kungs mazliet pārteicās, nevis ganībielā, bet celtniekielā, jā, tas ir paredzēts izbūvēt pie Rīgas iebrauktošas aplīces ir, no Turiens ir plānots būvēt celtnieku ielu līdz pat augsto tehnoloģiju parkam un arī šīs komunikācijas izbūvēt gan ūdensvada un teiksim, kanalizācija, gan arī siltumtrasi. Un Gunts teica jau pilnīgi precīzi, ka ir 100% atbalsts paredzēts tieši šiem komunikācijām un tas tiešām būtu ļoti izdevīgi. Bet vēlreiz saku, jautājumi ir divi. Vai mums ir reāli investori, kas būs gatavi, kas pieteiksies šajā izsolē, un vai arī mums vēlreiz jāizvērtē mūsu papildus saistības, jo šim projektam 10 miljoni būtu no
šī atjaunošanas un noturības instrumenta, bet, 17 miljoni kopējā šīs te projekta izmaksas. Ja, tā kā apmēram 4,4 mums būtu jāaizņemās. Un tas mūsu saistības palielinātu, un, protams, nedaudz procentuālā izteiksmē, bet skaidrs, ka mainīties šo maksājumu. Mēs ļoti ceram, ka bankas sāks, centrālā, Eiropas centrālā banka sāks samazināt šo procentu likmi, un arī mūsu kopējie šie maksājumi samazināsies tieši par procentiem no mūsu aizņēmumiem. Bet lielākais objekts uzņēmumam siltums ir Brīvības ielas 38, tas ir kreisā krasta centrālās katlumājas rekonstrukcija jāpabeidz, un tie ir divi jauni katli, divi jauni šķeldes katli, katrs ar jaudu 5 megavati, un tad mums faktiski šī te abu katlumāja rekonstrukcija būtu pilnībā pabeigta, būs krastos, jo faktiski šobrīd ir arī nodošana eksploatācija jaunam dīzeļa degvielas katlam pārvēns katlumājā, kas ir drošībai, arī tas tur ir izdarīts. Nu, kāpēc jāuzstāda šie divi jaunie katli ir Brīvības ielā 38, tāpēc, ka vecais tukumā ražotais komforta katls ir nokalpojis savu mūžu, un tā teikt, viņi tas ir jāmaina, tas ir ogļu katls arī, un tieši 2,5 megavata katli neapšaubām dos arī iespēju vasarā, kad patēriņš ir mazāks, efektīvāk izmantot šo te teiksim, katlu jaudu, lai nav jākurina 10 megavatu katls ar ļoti mazu jaudu, kas nav efektīvi. Dūmgāzes attīrīšanas ietais attiecīgi tiks uzstādīts, lai izmeši atbilstu visām normatīvu aktu prasībām. Tā kā, nu, šis ir pietiekoši liels izaicinājums, jo šie katli būs jāievieto esošā katlumā, ja, no augšas, ja tā var teikt, ja, un viens virs otra, es ļoti ceru, ka to izdosies pabeigt, jo faktiski aprīlī jau tiks uzsākt esošā katla demontāža, kā ir plānots, un līdz apkurs sezonai vajadzētu šos darbus pabeigt. Vakar kopā ar Gaita Celmu, ar labiekārtošanas kombinātu valdes priekšsēdētāju, mēs apmeklējām objektu pārventā, kas ir, nu, faktiski pirmā šāda te reģenerācijas iekārtība katlumāja, blakus esošajai katlumājai pārventā Talsīlā no atkritumiem iegūtā kurināmā reģenerācijas iekārta. Tā sauc šis projekts. Tā rezultātā tiks iegūt katls ar jaudu 6 megavati un 2 megavati elektroenerģijas. Tā maksimālā jauda. Kādēļ šāds katls ir, šāds projekts jārealizē divu iemeslu dēļ. Viens ir tas, ka arī esošais ogļu katls ir nokalpojis pilnībā. Nu, tas ir faktiski arī var pietrūkt jaudu, un arī iespējams, ka vēl tomēr Vitola terminālā būs vajadzīgs arī tvaiks, to var šī līdzīgā vecais ogles katls, tā arī šī iekārta to var radīt, bet galvenais tomēr iemesls ir tāds, ka Eiropas regula paredz, ka ar katru gadu samazināsies tas sadzīves atkritumu daudzums, kuru ir atļauts apglabāt, un līdz ar to, nu, mums ir īsti nav arī variantu, mums ir šāds te projekts jāralizē, mēs esam faktiski Ventspils pašvaldība vienīgā, kurš šādam mērķim ir iegūts Eiropas fondu līdzfinansējums 9 miljoni, kā jūs redzat, ja, nu, šī slaida kopējās projekta kopsumas 22 miljoni. Maija mēnesī tiks uzsāktā katlumājas darbība testa režīmā, pašlaik tur strādā iekārts stražo Horvātijā, es vakar detalizēt izrunājumies ar Horvātu speciālistu, kas vada šos darbus. Nu, reāli ir plānots, ka no jūlija mēneša, faktiski no otrā pusgada, šī jaunā katlumāja varētu piegādāt siltumu enerģiju Ventspils siltumam, un visi aprēķini rāda, ka tas tiks darīts ar, nu, ka tā rezultātā šī siltuma enerģija būs tāda, ka, nu, tā būs savaita garantija, ka nebūs jāpaukstina tarifs mums, un
Arī siltums veiks padziļinātu izpēti, vai ir iespējams un cik tas izmaksātu veikt siltuma enerģijas akumulāciju, jo katlmājai šie te, nu, maksimāli 6 megavati, kā jūs teicu, vasarā īsti nebūs kur likt daļu šo siltumu un jāpārbauda akumulācijas iespējas. Tā skaitā atgriezīsies pie samērā vecās idejas, var būt, ka liederīgi veikt arī krastu savienošanu, tas gan, protams, ir resursu ietilpīgs pasākums. Nu, tāda ir šī situācija, šeit ir paredzēts ļoti modernas dumgāzu attirišanas ietaises un pastāvīgs monitorings, kas tad būs tas, kas no šīs katlmājas skursteņa, kas ir jauns uzstādīts, šis skurstenis, tiksim, tur tiks uzstādīti mērierkārta, kāda ir šī iesplūdes gāzu saturs. Par kultūru nobeigumā, tātad plānotie pasākumi tādi, kādi mums katru gadu, protams, būs piekdienas vakara pastaiga mājā, būs jūras svētki, būs Guntas skrastiņi jau tradicionālais dziesmu un ziņu festivāls, un, protams, būs pilsētas svētki un jaunais gads, kā vienmēr, tā kā, nu, jāsaka, visus galvenos tradicionālus mūsu pasākumus mēs saglabājam. Galiņciem biblioteka pagājušā gada objekts strādā ļoti labi, vairāk kā 12 tūkstoši jau apmeklējuši, un tas, kā jau mēs to vairāk kārt esam stāstījuši, ļoti liels iegūms šai te Ventspils apkaimē, kur ir Ventspilnieki ceļ jaunās mājas. Galvenais objekts kultūrā šī gadā būs Brīvdabas pie jūras Brīvdabas muzeja ēka. Būdarbi ir pabeigti un pašlaik ļoti aktīvi tiek strādāts pie ekspozīcijas pabeigšanas. Nu, tas, kā jau Covid laika objekts, mēs esam daudzkārt informējuši, viņam spiesti laust līgumu esošo būnieku, tādēļ šie darbi aizkavējās, bet pavasarī, nu, tuvāk varbūt vasarai, mēs arī šo jauno muzeja ēku atklāsim, neapšaubām, kas būs iegūms gan Ventspilniekiem, gan, protams, arī pilsētas viesiem. Mūsu pils ekspozīcija, diemžēl, ir novecojusi, un tas būtu muzejā, nu, viens no prioritāriem uzdevumiem, tieši kā šo ekspozīciju atjaunot un šogad plānota projekta izstrādāt, protams, paralēli jāmeklē Eiropas fondu līdzekļi, arī esošie, nu, kā jau katru gadu jāuztur kārtībā mazbānīša infrastruktūra, esošie divi vēsturiskie kuģi Azovu un Grots ir jāsakārta mājas kosmētiskais remonts. Mūsu Kurzemes filharmonija un teatrinams Jūras vārti plāno plašu apmēram 120 pasākumu programmu, gan mūsu pašu rīkotos, gan arī nomas pasākumus, un tā būs ļoti daudzveidīga. Nu, es domāju, ka daudz Ventspilnieki, kas piemēram pagājušā sestdienā izbaudīja lielisko koncertu Ģelnīca Iveta Apkalna un akademiskais koris Latvija Māra Sirmā vadībā bija, es teiktu, pasaules klases koncerts, un tādus mēs plānojam saistībā ar mūsu koncerts zāles Latvija 5 gadī plānot plaši pasākumi, kā sagaidīt jau šo nelielo jubilēju. Valsts kultūra kapitāla fonda finansējums pieejams 190 tūkstoši, un tādēļ arī būs iespējama šī te pietiekoši, es teiktu, kvalitatīvā un laba līmeņa programma par prieku Ventspilniekiem un arī pilsētas viesiem, jo pēdējais nelielais slaids, nu, šeit var apskatīties, nu, labi bija Covid, bet vienalga apmeklētība, kā es redzat, bija nokritusies 21. Gadā līdz 45. Procentiem. Daudz varbūt atceras šo stāstu, ka nu, mums bija zināmas pretenzijas pret mākslinieckā vadītāju izvēlēto repertuāru, bet, kā jūs redzat, situācija ir būtiski uzlabojusies, un šajā gadā tiek plānots jau 73% apmeklējums, kas, es teiktu, ir ļoti augsts tādai kultūras iestādē, jo tiek plānot arī tādi pasākumi, kas nav varbūt tradicionāli un piesaista varbūt netik plašas publikas gauma, bet tas būtu tikai godīgi, lai
tādi arī būtu mūsu repertuārā.